Nedēļu ilgušie slāvu svētki Masļeņicē noslēgušies svētdien. Katrai dienai bija savs nosaukums un tradīcijas. Piemēram, trešdiena bija sievas mātes pankūku diena, bet sestdien sievas māte gāja uz pankūkām pie znota. Bet svētdien bija piedošanas diena. Tieši svētdienā bija jālūdz visiem piedošana un visiem arī jāpiedod. Ventspilī ir izveidojusies tradīcija, ka pēdējā Masļeņicas nedēļas dienā Ventspils piejūras brīvdabas muzejā notiek pasākums sava veida atvads ziemai. Un lai ziem tiešām beigtos, ir jāsadedzina ziemas izbāzenis. Šo svētdienu spīdēja tiešām pavasarīga saule, kurā sildījās neredzēt daudz Masļeņicas svētku apmeklētāju. Izklēdēties varēja gan jauni, gan veci. Viesmīlīgi nacionāli iekārtoti pagalmiņi, spēles un koncerti. Pirmo reizi šajos svētkos uzstāties tika aicināti latviešu folkloras kolektīvi – Laipa un Kandla. Latvieši svin līdzīgus svētkus meteņus, un līdzību var sameklēt gan spēlēs, gan dziesmās. No šodienas pareizticīgo tradīcijās tiek aizsākts gavēnis, kas turpināsies 40 dienas līdz lieldienām. Gonda Pornēca, Ķenstaksa, Gānska, Andrejs Kuliģins, Kurzemes televīzija.